Pēdējo darba dienu Latvijā vakarā aizvedīja Polijas vēstnieks Ježijs Mareks Novakovskis. Drīz pēc viņa ierašanās Latvijā notika liktenīgā Smoļenskas avio katastrofa, kurā aizgāja bojā Polijas prezidents Lechs Kačinskis un citas augstākās valsts amatpersonas. Krīzes pārvarēšana, konflikts Ukrainā, Krievijas sankcijas un reģionālā drošība – tie ir tikai daži no jautājumiem, kas būtiski aktivizējuši sadarbību starp mūsu valstīm. Noslēdzošajā intervijā ar vēstnieku Novakovski, kurš turpmāk strādās Armēnijā, tikās Imants Frederiks Ozols. Ja mēs paraugāmies, piemēram, uz NATO samita lēmumiem Velsā, ja mēs paraugāmies uz Vašingtonas rīcību, palielinot gan gaisa patruļus, gan savus izvietojumus šajā te austrumu robežā, tad mēs nevaram nepamanīt, ka tas akcents ir pirmām kārtām Polija, un tad Baltijas valstīs, nu, te ir vairāk kā tāda palīga atbalsta funkcija. Vai tas ir tas, ko arī Varšava redz un kam Varšava saka, jā, šis ir tas modelis, kurā mēs ejam, un mēs esam gatavi patiešām stipri vairāk rūpēties ne tikai par savas zemes to drošību, bet arī dzen par tām valstīm, kas mums ir tieši līdzās. Tas ir tas, ko es saucu par nacionālo egoismu, un politikā tam nav vietas. Nevar vienai valsti atsevišķi veidot savu drošības modeli. Rūpējoties par drošību, vienmēr jāskatās plašāk un jāskatās uz reģionālo drošību. Jūsu jautājums saturēja arī jautājumu, vai Polija tādējādi gādā arī par citām valstīm. Šeit varbūt nav tik daudz rūpes par kaimiņu valstīm, bet gan tāda gudra un loģiska domāšana. Mums jārūpējas un jāgādā par drošību visā reģionā, ja pat ne par drošību visā Eiropā un pasaulē. Vēsture mūsu poļus ir izmācījusi, ka Polija nekad nav bijusi droša, ja drošība nav valdījusi visā reģionā. Drošība tikai vienā atsevišķā valstī ir visai iluzora. Sagat, lūdzu, vēstniekungs, Lietuva ir iegādājusies no Polijas mobilās gaisa aizsardzības sistēmas, un arī Latvija šajā laikā ir runājusi par mobilajām gaisa aizsardzības sistēmām. Mēs redzam, kas notiek Austrum Ukrainā, un tā tika identificēta kā viena svarīga lieta. Vai Latvija pilnībā izmanto to Polijas militārās industrijas potenciālu, un vai mēs te varam sagaidīt kaut kādas izmaiņas tuvākā laikā? Jā, es ļoti ceru, ka šajā jomā būs izmaiņas. Domāju, Polijas partneri būtu ļoti apmierināti, ja sadarbība paplašinātu. Pēc vairāk gadu pārtraukuma Latvijas aizsardzības ministrijas delegācija šogad bija ieradusies uz militāro gada tirgu, kas katru gadu norisinās Polijas pilsētā Keļce. Var secināt, ka Latvijas delegācijai bija liela interese par mūsu piedāvājumu, un droši vien tas raisa interesi par mūsu turpmāko sadarbību. Manuprāt, šeit visām mūsu valstīm ir ļoti svarīgi, lai visā reģionā militārajām tehnoloģijām būtu vienots reģionālais standarts. Militārās sadarbības jautājums starp Poliju un Latviju paliek un joprojām ir ļoti aktuāli gan mūsu abu valstu aizsardzības ministrija, gan ārlietu ministrija dienas kārtībā. Kopīgi esam piedalījušies divās misijās, gan Irākā, gan Afganistānā. Un mums, jo īpaši Polijas pusē, ir labs reāls misijās pārbaudīts militārais aprīkojums. Šeit patiešām ir liels iespējas militārās sadarbības padziļināšanai un paplašināšanai, un Polija tajā ir ļoti ieinteresēta. Turklāt, NATO pēdējā laikā ļoti bieži runā par tā saucamo smart defense, jeb viedu aizsardzību. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē izmaksu samazināšanu. Un, piemēram, Latvijas puse varētu piedalīties kopīgā helikopteru iepirkuma paketē, jo, reiķinot uz vienu vienību, ir lētāk iegādāties 70 helikopterus, nekā piegādājot vienai valstī atsevišķi 4. Vēstniekungs, ja mēs atgriežamies pie Krievijas temata, Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite ir bijusi ārkārtīgi nesaudzīga savos izteikumos. Šajā sakarā ir ārkārtīgi interesanti, ka otra valsts, kas spēlē galveno lomu Ukrainā no tuvākiem reģionāliem partneriem, Polija, ir bijusi stipri pragmatiskāka savos izteikumos. Tad kāda ir tā Polijas nostāja, cik tālu mēs esam gatavi iet, riskējot ar to, ka šīs sankcijas atstāja radikālu iespaidu uz mūsu ekonomikām? Protams, diplomātija tā ir sava veida runāšana. Tomēr politika un diplomātija ir arī darbošanās. Gribētu atzīmēt, ka, protams, neviens negrib, lai attiecības ar Krieviju pasliktinātos. Bet šī brīža situācija ir tāda, ka bumbiņa atrodas Krievijas pusē, un mēs sagaidām, ka Krievijas spers attiecīgus soļus. Protams, Eiropa nav ieinteresēta noteikt sankcijas. Visi saprot, ka tam sekos atbildes pasākumi. Neviens nevēlas sankcijas. Tas attiecas gan uz Eiropas Savienību,
vienību, gan NATO, jo neviens nav ieinteresēts attiecību pasliktināšanā. No otras puses, ja netiek reaģēts un netiek piemērots nekādas sankcijas, tas nozīmē, ka Krievija tiek iedrošināta darboties tālāk un iet šo ceļu tālāk. Domāju, ka ļoti labi šo situāciju raksturo vecais labais NATO teiciens more for more, less for less, tātad vairāk par vairāk un mazāk par mazāk. Bet tajā pašā laikā, protams, labi zināmie poļu ābolaudzētāji, dārzeņu ražotāji, mēs tomēr nevarējām nepamanīt šo te ziņu, ka pieprasītais kompensācijas apjoms no Briseles bija lielāks, nekā tas būtu bijis pamatots. Kā rezultātā tika apturēts sankciju kompensācija aprēķins vispār, un tas skārīja arī citus. Bet ja mēs varbūt no tā paējām nedaudz maliņā, bet jautājums ir cits, mēs esam acīmredzot gatavi iet uz sankcijām tajā brīdī, kad Brisele mums to kompensē. Vai mēs esam gatavi iet uz sankcijām, ja Brisele nekompensē un ja tie ir tiešām mūsu maki, kas cieš? Šeit es gribētu uzsvērt vienu lietu. Gan mums Polijā, gan jums Latvijā ir jāsaprot, ka Brisele tie esam mēs paši. Tas nav kaut kas tāds, kas stāv kaut kur pavisam atsevišķi un kaut kas tāds pavisam nesaprotams tur tālu. Kompensācijas, ko saņemam, par tām jau mēs paši arī maksājam. Katra valsts iegulda savu naudu, tātad mēs esam daļa no Eiropas Savienības un tur ieguldīta mūsu nauda. Tādējādi Briseles nauda arī ir mūsu nauda. Jautājums ir par to, vai sankcijas ir tā lētākā investīcija mūsu valsts drošībā, un es domāju, ka analītiķiem ir jāatrod atbildi uz šo jautājumu. Ir traģēdija Polijas sakarā, kas, protams, izraisīja visas pasaules. Lielu uzmanību un šoku, tātad Smoļenskas avio katastrofa. Vai sabiedrība ir apmierināta ar secinājumiem, kādi tai tiek piedāvāti izmeklējot to, un kā tas atstāja iespaidu uz sabiedrības notikumiem, uz sabiedrības noskaņojumu attiecībā pret Krieviju? Protams, sabiedrība nav apmierināta ar izmeklēšanas gaitu. Ir pagājuši 5 gadi kopš traģēdijas, bet faktiski nekas vēl nav pabeigts. Tomēr šeit no Krievijas puses var saskatīt apzinātu darbību. Krievijas puse nesteidzas ir izmeklēšana. Krievijas puse līdz šim mums nav atdevusi lidmašīnas atlūzas un pat dažos jautājumos izmeklēšana tiek apgrūtināta. Protams, nenoliedzami tas negatīvi ietekmē Polijas sabiedrības noskaņojumu pret Krieviju. Tomēr visumā varētu teikt, ka tās karstās emocijas, ko izraisīja šī traģēdija, ir nedaudz rimušas. Ir panākts tāds kā kompromiss. Protams, visi apzinās, ka šī ir briesmīga traģēdija, un tā ir ļoti dažādu aplamību un nelaimīgu apstākļu sakritība, un cilvēki to saprot. Bet jautājums ir par to, kurā pusē šo nelādzību un neizdarību bija vairāk, kura puse bija procentuāli vainīgākā, un to mēs līdz šim nevaram pateikt. Protams, joprojām poļiem sāp sirds par šo traģēdiju, taču šīs emocijas vairs nav tik karstas. Tomēr, ņemot vērā notikumus Austrumu Ukrainā, tas, protams, veido negatīvu sabiedrības attieksmi pret Krieviju. Paldies jums liels par sarunu.